kādreiz Grifona Matīs. This is the aftermath. This is some cooking right here. Cheers. Cheers. I like it. For a prosperous future. It's like a sauce and dipping. Pitska tu mene skapa nikoga ne čaka. Pitska tu mene vinagi fataka. Hugs and kisses. Thank you. Hugs and kisses. Viss šo līdz skatās, kā māja cep kaut kāds pīrādziņš. Tartu, un šis bija mans autobus. Jā, atrod labierīcības, un pēc tam mašīnā atrod. Nopirka kaut kādu kafīņu atkal, un tā es te velkos. Pa Tartu ar somiņā visādā. Kuras velkos, es nezinu. Tartu iekšpagalmiņi. Tartu ieguldē ēku mākslinieciskajā apdarītē. Tartu māksliņas. Kur ir mazlīta? Auto ir iedarbināts, un es varu vālēt atpakaļ. Šoreiz savu Jēkabpili. Atā, Tartu! O, kāds piemineklīts ilgs. Šim kaut kas saistībā neatkarība. Tagad. Čau, Līga! Čau, Līga! Es tikko izmazgāju smuku frizūru. Au! Šī ir konsultīta kaut kāda. Ui, viņš tieši izslēdzās, viņš neredz. Tu sāki īsti jau.